Un 200 metrus no šejienes uz to pusi sākās visas nelaimes, kas man bija tajā brīdī dzīvē. Tieši tur apzaga manu busu un vēl tālāk apzaga manējo golfu. Nevis apzaga, bet paņēma vienkārši un sasita un tad visādas problēmas attiecīgi. Un tas neveiksmīgs brīdis dzīvē, bet kā tas viss bija īstenībā, jūs dzirdēsiet tūlīt dziesmā. Anšs, lūdzu! Aplausi sievietē, kas izlika mani aiz durvīm, jo projām tā esmu pavisam izlikts. Bet es zinu, ka būs labi, ņemu glāzies ar šņabi. Bet es zinu, ka būs labi, ņemu glāzies ar šņabi. Bet es zinu, ka būs labi, ņemu glāzies ar šņabi. Bet es zinu, ka būs labi, ņemu glāzies ar šņabi.